Jā, mēs esam sporta studijas tiešraidē kopā ar Latvijas rekordistu šķēpmešanā Madaru Palamēku. Labvakar, Madara. Labvakar. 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 Skaties, kādas te balviņas mums no mūsu raidījuma atbalstītāja Asics. Tas nebūs Madarai. Tas nebūs, diemžēl, tev. Kas man būs? Tev būs daudz tādu. Daudz jautājumu no skatītājiem un labākā jautājuma autors, kur tev būs jānoteic arī šīs balviņas, kas veicinās noteikti viņu sportot vēlmu un jo īpaši skriešanu arī saņems. Klau, mums jāsāk noteikti ar tevi apģērbu. Tu esi ļoti produktīvi apģērbusies un mēs tev nesauksim tajā vārdā droši vien, jo tu esi atnākus par pie mums un paldies. Yeah. Un pat, ja tu nebūtu atnākus, mēs droši vien tev tā nebūtu saukuši. Ne, tas ir tikai tāds uzraksts, kuru var lasīt. Un tas, protams, nav mans vārds, bet mēs, kā redzam, uz ielām dažādas apģērba gabalas. Tagad, kāpēc ne? Bet, ja tu aizies uz centrālu tirgu nopirkt gurķīšus, tomātiņus, tev nav bail, kad tanti pateiks, ko tu te dari? Ne, es domāju, man patīk tās provokatīvas lietas. Un es izbaudu jebkuru procesu. Un ja man kaut kas saista, kā arī kā tieši šis varbūt apģērbs, tad es arī izvēlos kaut ko tādu velkāt. Jo tā ir gaumas lieta. Tieši tā. Un šoreiz, domāju, tas ir pilnīgi vietā, jo kāpēc neatbilstīt savājos? Jo tie nav nekādi ārzemnieki, tas ir latviešu salīdzinoši mazpazīstam zīmos līdz šim vakaram. Beigsim reklāmu, nodarboties. Kāpēc ne? Madara, Klau, tagad ir tāds atpūtas un slīpsvītra atveseļošanās periods. Tad kā tev ir to kāju? Var mājās pie mīļākās dziesmas palaikāt vai ne? Protams, kad var, bet tas tā ar tādu apziņu, kad viss nav līdz galam kārtībā. Un tas sēž vienkārši tajā galvā visu laiku un tā domā, protams, neiepriecina mani. Un tas ir tas pats sliktākais, kad ir kaut kas tāds, kas nav kārtībā. Un tas tā kaut kā abēdina. Bet mēs cīnāmies ar daktariem saprast, ko labāk darīt un kā labāk darīt. Un tad mēs cenšamies ārstēt to traumu. Cik daudz laika? Lai jābūt gatavai kad? Tā kā mēs sāksim tos treniņus atkal novembra vidū kaut kur tad līdz tam laikam. Tev ir ļoti veiksmīga sezona aiz muguras ar vienu, protams, ļoti būtisku izņēmumu. Pagājis tieši mēnesis kopš brīža, kad tu neiekļuvi pasaules čempionātu finālā. 28. septembrī. Ņemot vērā, ka tu esi sportista, kura ar vislabāko vēsturē, labāko rezultātu neiekļuvi sacensību finālā, rūgtums pārgājis, tu vajag izlaist? Jā, īstenībā. Jā, tieši tā, kad es aizbraucu no Ķīnas, man visas negatīvās emocijas palika tur, un tad es jutos mazliet tādā mazliet brīvāk no tā visa, jo tas kaut kā ļoti, ļoti nepatīkami grauza. Katru dienu līdz tām pašām beigām bija tās divas dienas, īstenībā ļoti mokoši, bet es zināju, ka man vēl ir starti, tāpēc es nedrīkstēju vēl tā savu negatīvu noskaņot, un es zināju, ka man vēl ir jādod tās palikušās emocijas vēl tiem startiem. Un tā kā, bet tagad viss, kad ir atpūta, man tiešām nav nekāda negatīva emocijas. Cenšos baudīt dzīvi un atgūties. Nu šis ir īstais laiks to darīt tieši tā. Un tikko redzējām bildes no dažādām sacensībām. Tu īstai laikam tā nepievērs uzmanību, bet tur skatītāji gan pievērs uzmanību tavai matu krāsai. Cik reizes šogad gāji pie friziera? Man friziera ir labi draugi un mēs varam sarunāt, kādu imidžu es esmu izvēlējusies sev veidot. Tā kā ir man tāds briedums iestājies, kad es kaut ko pati sāku domāt, nevis man kāds iesaka kaut ko, bet es tā kā izvēlos gan, ko valkāt uz galvas, ko varbūt valkāt mugurā pati. Un tas ir īstenībā ļoti interesanti, kad es tā uzdrīkstos un tā lieta man vienkārši aizrāju. Un kāpēc ne, jo es dzirdu tik daudz kā pēc no citiem. Un tas ar tas kuru matu krāsu tu aizmeti vistālāk? Tu atceries, ka tas labākais rezultāts? Jā, es aizmetu ar blondiem matiem. Bet es mēģināšu varbūt tagad rosā. Labi, par ko šo sezonu bijis nu, vislielākais prieks pašai? Man bija par Dimanta līgas uzvaru. Man bija, es pat negaidīju, un es īstenībā viņu tā neizbaudīju līdz galam, jo man nebija ne apbalvošana, ne puķes, ne... Kāpēc? Es nezinu, īstenībā tā bija tā Dimanta līga, kurā laikam nebija tas nekas tāds ierasts varbūt darīt, jo es zinu, ka citās Dimanta līgās tur sauc pat uz piedestāla un ziedus sniedz, un tad pat dažās iedot karogu skrien apkārt tam stadionam. Man vispār nekā no tā netika, es iekāpu autobusā, un man likās, pat neviens nezinu, kad es uzvarēju, zikā, neviens nedalījās. Turklāt būtu dažādas uzvaras, bet šeit tev bija uzvara ar labu rezultātu. Jā, nedaudz metrs zem savu personiskā Latvijas, vai ne? Būtu izkaipojies līdz galā.
Jā, es tiešām domāju, ka tas būs tāds efektīvs pasākums. Man pat neviens interviju nepaprasīja, jo zin, kad arī dažiem uzvarētājiem. Es zināju vienkārši visu to procesu, ko es tā kā klusībā varbūt vienmēr jā, tā kā izsapņoju, zin kā, un tad, kad ir tā diena. Kas notiek? Jā, un es tiešām, es biju tāda, nu gan jau pienāks tas brīdis, kad tas viss notiksies. Bet arī Dimanta līgas kopvērtējumā trešā vieta, tas arī labs rezultāts. Cik tālu tu, vai cik daudz tu domāji to, ka jāpaņem tā pirmā vieta, un tur ir krietni naudas? Jā, es īstenībā ļoti, ļoti koncentrējos uz tevo pēdējo posmu, un jo es gribēju, protams, iepriecināt sevi un tos līdzjutējus, kas man varbūt nebija tik iepriecinoši pēc pasaules čempionāta. Bet tiešām es ļoti koncentrējos, un es domāju par labas lietas, un gribēju tiešām no tā visu negatīvā novirzīties. Pēdējā metienā man apsteidzis par to trešo vietu, es tā neizcīnīju. Un tas kaut kā liek saprast to, ka jāpaliek mierā, viss tiešām jāsagramo, kā tas arī ir, jo viss notiek tā, kā tam jānotiek, un es esmu pietiekami pieaugusi tajā visā procesā, tā kā es varu saprast un samierināties. Par sezonas vēl kalendāru tikai viens jautājums. Vai startu bija vairāk, mazāk, vai tādā ziņā, ko secinājumi ir, vai bija par daudz, varbūt tam sezonas beigām nepietika emocionāli fiziski spēku, vai nebija tā? Ir secinājumi, kāpēc beigas tieši tā nobruka drusciņi? Beigas, man pasaules čempionāts, tas nebija īsti beigas, īstumā, jo mēs visi pakārtojam tieši pasaules čempionātam. Kam tad vēl, jā? Jā, jo citi jautā, ka tu nebija formā, tas vispār liekas šausmīgi tāds zobens sirdī. Bet nē, tas tiešām tiek visu sezonu, mēs katrs sacensības plānojam, vai tas netraucēs varbūt tam trenija programmai, vai es jutīšos tā vai šitā, bet tiešām mēs visu pakārtojam. Un tas galvenais punkts ir tas pasaules čempionāts, un pēc tam jau tas jau var tā visādi kā gadīties. Būs, jā, tad tieši tā uz emocijām. Tīri no egoistiskās puses padomā par to, ka jūs Cinta Ozoliņa pēc pasaules čempionāta bija pie mums studijā un arī teica, ka ļoti priecīgi, kad var trenēties tagad kopā ar tevi un tavu tēti. Un viņa teica, ka jā, viņa ir daudz lietas iemācījusies un dzēna uz priekšu un tā tālāk. Bet tad, kad viņa iekļuva finālā, tad tev iekšējā Madara mazā neteica, kāpēc mēs viņu uzaicinājām kopā. Jā, nē, man nevienu brīdi tā nebija, tāpēc, ka es pa jebkuru meiteni tā varētu domāt. Tas nenozīmē, ka es ar viņu trenējos kopā, kad es par viņu tieši tā padomāšu. Es tā kā dusmīgāk biju par to meiteni, kas man pārmeta tieši un iekļuva finālā tieši tad, kad es biju pēdējais strīpes. Par to es īsmā vairāk biju dusmīgi nekā par Sinču, bet Sinč malacis un Sinč izdarīja tiešām to, ko viņi varēja izdarīt, kas arī man bija jāizdara, un es neizdarīju. Bet šķēpmešana Latvijā no tā, manuprāt, iegūst ir divas spēcīgas meitenes blakus, tad dzen uz priekšu viņa tevi, jā? Protams. Uz rokām viņa mācījās staigāt, viņa nemācēja. Viņa turās tagad. Viņa turās tiešām. Galvenais, ka viņa brauc mājās un trenējās, viņa darīs visu iespējamo un tiešām liek ļoti labāk. Un tas arī man atnāca. Pagaudzīt, bet nav tā, ka tavs treneris, tavs tētis, nu vienlaiks nav tā, tēvu meita bišķi attiecīt, paskaties, ko viņa var un bet, kas tā, jā. Ir pilnīgi. Es dabūju to sajūtu, kad man arī jācenšās tieši. Bet tieši tu biji tāpēc iniciators šim notikumam, un ko pēc tam par tavs tētis teica par to? Nu? Viņš neko neteica, jo viņš bija blakām, kad bija tā saruna, kad notikās, jo mēs, kad es teicu to piedāvājumu, viņš tas bija uz vietas, un es īstumā nekaunos no savām domām, es vienkārši saku publiski, kā ir, un ja es kaut ko saku, tad es domāju, ka viņš arī uzreiz to pieņem, nu, tas bija kaut kā tā automātiski, un man tas likās dabīgi viņiem, es domāju, arī tā likās tas viss. Pārāk ilgi nedomājot savāk no tās domāšanas, var viss jā, tieši tā, jo domāt tie, kas varbūt kaut ko ir, tā kā tas ir jaunums tiem citiem klausītājiem vai tie, kas to varbūt uzzināja no malas. Tu esi no mazas vietas izgājis lielā pasaulē, un šo tēmu mēs tagad gribam paturpināt, kaut gan saukt Valdemāru pilu pavisam par mazu vietu. Dabūs iekšās. Dabūs. Es tam tur tādu 30 km loku parasti braucu uz savām. Bet mēs skatāmies un klausamies ļoti rūpīgi vienu foto, kuru nu, mēs ar ļoti lielām okām dabūjām. Dievs, nopietni! Un tev ļoti paveicās. Tev ļoti paveicās, ka cilvēks, kam ir video, nav Latvijā. Kāpēc paveicās? Es domāju, ka paveicās. Video arī tikai fotogrāfu? Nē, nebūtu. Es saku, tāpēc tev paveicās. Man māsa krāsoja, man māsa taisīja frizūru. Kur tu esi labāk pastāsti? Kur tu esi? Es esmu, kā skatās tagad? Es esmu tādu pušķīti. Labajā pusē, pirmā no labās. Jā, pirmā no labās.
Popiela. Kāda muzikālā izvēle? To, ko mēs dzirdam tagad? Jā, jā, Alsain. Kā viņi izrunā? Alsain, jo tas ir tas veikals, ko es vienreiz nosaucu nepareizi. Tagad traumi, es nevaru pateikt pareizi. Jā, jo tā bija tāda grupa, ko īpaši neviens tā nezināja, bet es sapratu to, ka mēs kaut kādā ziņā esam līdzīgs tām meitenēm. Tas nekas, ka to dziesmu tur mēs nezinu īsti. Kura klase tā bija un cik ilgi tu biji tāda skolas aktīvista? Vai tu vispār tāda biji? Es biju, jā, es tā uzreiz jau uzsitu, man patīk tā dziesma, manuprāt. Mēs kaut kā organizējāmies katru gadu, man liekas, kaut kāda 7. Klase. Un tad mēs tiešām katru gadu taisējām priekšnesumus. Un es biju, man liekas, iniciatori kaut kādiem, varbūt, tieši tiem priekšnesumiem, ko mēs tur attēlosim, kas katrs būs. Man bija tāda noteicās tā loma, man liekas, es biju ļoti tāda. Tas nav nekāds brīnums. Es ar Sintu Ozoliņu runāju pirms pāris nedēļu. Viņa teica, ka viņa klasē bijuši tieši tāda pati. Jo gal galā adūrās šķēpmešanā un individuālajā sportveidā. Tas tikai dabiski. Bet līdz cik gadu vecumam var to paspēt? Kā tev bija, kad tu varēji piedalīties Popielās, kā normāls bērns? Viet arī mūzikas skolā Valdemāra Pilī. Kad tas beidzās vai precīzāk, cik ilgi to var savienot ar sportu? Nu, tagad bērns ir, es domāju, tagad tās intereses arī dalās, tur nav tikai sports, es gribu to un to pamēģināt. Es to domāju, ka dabīgi līdz 8. Klasītei aizgāja man tas viss. Un Popielās līdz pat tā ir 12. Es, man liekas, piedalījos. Es biju ļoti aktīva, man Popielās ar citu bija lielākais pasākums skolā. Un tad tu varēji kļūt atpazīstams un populārs tieši skolā. Uzvarēji vismaz kādu? Protams, ka es uzvarēju. Es uzvaru visos procesos, kuros es tiem dalīju. Vismaz savā apziņā. Savā apziņā, protams, galvā. Nu jā, bet tad bija arī tētis, kurš parasti pēc šīm vai pa vidu starp Popielu treniņiem tad lika arī savus treniņus. Un nāca to šķēpa ar meti. Jā, jā, jā. Tur bez mūzikas, nopietni. Bez mūzikas, jā, un tad es gāju tādā citā atmosfērā, citiem cilvēkiem, kļuvu varbūt arī savādāka pati, līdz ar to, kad es trenējos, man liekas, arī ar daudz pieaugušākajiem puišiem no sākuma. Un tad, nu jā, es jūtu, ka vienkārši karaksturs mainās pašai. Un man patīk izjust dažādas gaisotnes, kad es testēju sevi, kā man ir, kā es jūtos un kā man sanāk. Un. Toreiz Valdemāra Pilī, kad mēs šo filmējām, tu teici tādu frāzi, tev patīk būt vienai. Jo projām, jo redzot tevi šādu, piedod, neticās. Man tiešām, divas man kaut kas no kārtībā, bet man patīk. Man patīk stāvēt projām izbaut tos viedenes mirkļus. Un tad es atrodu sevī vienkārši kaut kādu iedvesmu. Tieši sevi, es ne sevi strādāju, man Zirgtī. Patīk, jā. Tas Oglīšu stadions, kur mēs tikko redzējām, ir joprojām tāds. Jā. Valdemāra Pilī. Jā, tieši tā. Aizbrauc tur, tā kā, nezinu, uz savu mazo Tibetu. Jā, es eju pie mammas ciemot. Mamma tur vēl projām darbojas ar mazajiem. Un mēs ar suni, kas pastaigājamies, mēs aizējam bieži ciemos. Un tad mēs viņu satiekam stundās, kur mazie bērni trenējās, un tur tāda nostaļģija. Tava dzīve, kur šobrīd paiet? Procentuāli Talsi? Viesnīca lidos. Rīga, viesnīca lidos. Es dzīvojos pa Talsiem, kad es varu, tās ir manas mājas. Tagad pašlaik es uzturos Rīgā, jo es ārstējos, bet tā sacensību periodos es brokāju pa nometnēm, pa sacensībām. Jā, tas ir, ja es esmu sacensībā, tad tas ir visnotaļ hotels un stadions. Un jādu gadījumā varbūt kaut kas cits. Labākajā gadījumā arī. Es negribu tā skaļu uzreiz teikt, bet man liekas, labi, tu esi viena no aktīvākajām Latvijas sportistiem sociālos tīklos. Viena no, es jau tur jāuztais statistika, bet tur mēs arī paskatījāmies dažādas bildītes, un es tev noteikti jautāšu par randiņiem. Tev bija viena fotogrāfija, tu mums tūlīt pastāstīsi par šo fotogrāfiju, vai gribi būt miljonārs, ja? Vai tu iesi uz randiņu, tur ir dažādi atbilžu varianti, ļoti skaisti uzzīmēts, un jā, nē, vai varam zināt, kāda atbilde dabūja šīs bildes autors? Jā, es biju uz randiņu, bet es skatās randiņš. Nebija tur pēdējā atbilde, ja? Jā, es satikos, jā. Jo tas īstenībā baigi interesanti. Es nekad tā mūžā nebija tādu versiju saņēmusi. Es tā no sirds priecājos, ka kaut kas tāds vispār ir uztaisīts man. Tas tā īpaši likās, tāpēc es domāju, ka tas pelnījis, viņš bija pelnījis to satikšanos arī. Nu,
Jā. Bet tur arī bija tā satiks. Gaunies, tu redzēji, ka tribīne mēs bija, jā. Mēs neprasīsim varbūt nianses, bet vai jūs randiņā ar visu laiku bija ar četriem atbilžu variantiem jāatbild? Vai normāli varēja parunāt? Ne, bija viski kāds. Klau, Reņģi, vairāk kārt to sociālos tīklus arī pieminēja. Tu pilnīgi bez aizspriedumiem tos lietu arī šādas, nu šī bilde bija tā vērta, lai noteikti, jo čau bija tā, tik forši centies, jā. Bet tā pārāk nedomāt, ko cilvēki padomās, kā es izskatīšos, vai ir tomēr tā robeža, kur tu, kas ir publiski, publiskojama un ko nē? Ir robeža. Man ir jājūt vienkārši pašai, ko es gribu paustot, ko nē. Un tad vienkārši ir tas, kad es tev prezentēju sevi, tad tas tad jābūt ir tā kā no manis tam visam tai bildē vai tam video. Un tur jābūt ir tam video ar manu mūziku vai ar manām izvēlētajām tur tiem treniņiem. Vai, jā, tur viss ir izdomāts. Un arī, ja bildes, tad tur jābūt ir tā, lai man patīk, nevis ja tur kāds tajā bildē neglīdz. Satvienojos. Vēl viena bildīte arī atkal, tu esi viena no Latvijas, kam ir bilde ar Usainu Boltu. Pastāsti šo bildi, cik viegli tu tiešām tur labi tik ļoti labi izskatījies, vai šito tu varētu? Šito tu tomēr likt arī, ja ne tik ļoti labi izskatījies. Ja būtu atsacietis arī ielikt, jo tas bija, tas bija tāds vienreizies moments, ka mēs pastaigājāmies tieši tajā aplītī, kur bija visi sportisti ienākuši atklāšanas ceremonijā, un tad mēs piegājām pie jamaikiešiem un sasveicinājāmies, un viņi bija tik laipni, jo viņi nelaida nevienu savu klāt. Un viņi mūs pamanīja ar tām baltajām cepurītēm, un tad viņi labprāt bija piekrita mums fotogrāfijai. Un viņš pat ielēkoja to bildi, starp citu, uzstāt man Instagramā, un tur es nofotografēju to screenshot uz teici. Tas man bija tik nozīmīgi. Forši, ka ir lietas, par kurām priecāties, ka tu esi uzvarējis Londonas olimpiskajā stadionā sacensībās, un nezinu, cik pasaules čem. Nu, tad vēl nebija. Tad vēl nebija, jā. Tas starts Londonā tev nebija tas veiksmīgākais. Nē, bet es atradu citas emocijas. Tiešām viss ir saistīts tikai ar emocijām. Un, ja tu atrod to savādāko piegājienu savām emocijām, tad tas arī vienreizē tas vienkārši dzīve padara interesantāku. Klausies, tu šovakar arī kādus tāpat iepriecinās. Tiks pie balviņām. Tagad skatītāji uzdos Twitter jautājumus. Yep. Mēs aiziesim reklāmas pauzītē, mēs tikmēr lasīsim. Un pēc tam tev pēc reklāmas pauzes uzdosim. Tev būs jāatcerās viens un jāpasaka, kurš būs šovakar iepriecināts. Okay. Jā? Sarunāšu. Ejam reklāmā? Varam? Aizi. Ejam. Atgriežamies sporta studijā kopā ar Madaru Palameiku tiešraidē un šobrīd kārt skatītāju jautājumiem. Reini, aiziet. Jā, Aigars Liepa prasa tā, vai taisnība, ka abreviatūra Maita nozīmē Madara, aizvien ir teicama atlēta. Man liekas, tā pudelta līdās. Kuš, ir vēl daži jautājumi. Jūs ar Sintu Ozoliņu esat vizuāli ļoti līdzīgas, vai es to pamanījuši un vai citi nesauc jūs par māsām, Ivars Ozoliņš? Jā, starp citu, tikko bija man viens projekts ar bērniem skolā, kuri zīmēja manus portretus, un viņi bija uzzīmējuši vienu portretu ar Sintu, un tātad neatsšķīra, kur ir kura, un tur bija pa jūs uzrakstīts Ozoliņa. Domāju, tas, ka tā ir tā viena tāpat persona. Sinta, pastāsti man. par ko tu domā pirms šķēpa mešanas, kad skrien un kad es izmetos Richards, prasa? Sintai. es domāju, kaut man sanāk viens superīgs metiens. Nu jā. Ko var domāt? Armand Cošiņš varbūt jautā, kur tu varētu detalizētāk izstāstīt, kā tu izvēlies, ar kuru šķēpu mest, jo cik es saprotu, tad ne visās sacensībās tu piedalies ar savu šķēpu, vai ne? Jā, tieši tā. Es izvēlos īstenībā tā intuitīvi noskatoties uz krāsām, jo krāsām arī, kā zināms, ir ļoti liels spēks, tieši kaut kādā emocionālā ziņā. Un es arī zinu, dažreiz ir tāds nianses kā, piemēram, cietības čēpām. Un tas arī pēc manas fiziskās sagatavotības, kā es jūtos. Bet tas tikai pēc krāsas? Ja, tas ir tikai pēc krāsas. Bet ir tie varianti, kāpēc es izvēlos kaut kādu atsevišķu čēpu, bet es metu Nordic čēpus, tā kā viņiem ir parasti zaļie vai violetie, kurus es iecienīšu. Viens ļoti nopietns jautājums. Cik gados plāno precēties un cik sev gribētu bērnus? tā tad. Jāparunā ar tēti sākumā, ne? Par to pretēšanu. Ar treneri. Tētim tur nav darīšana. Bet, es domāju, ka... es nezinu. Nākamais jautājums. Nākamais jautājums. Ko tev treneris teica, kad ieraudzīja, ka tev ir rozā mati?
Man liekas, ka viņš tā īpaši tam nepievērs uzmanību, viņš tā paskatījās uzmanību, nu, saprata, ka man jau tur tāpatās nav jēga neko pateikt. Kā tu trīs vārdos raksturoši Čēpmišanu? Trīs vārdos raksturoši Čēpmišanu. Ieskrējiens, izmetiens un lidojums. Un medaļa. Un medaļa, jā, tas arī. Ričards Bāliņš te ir ļoti, ļoti centies ar vairākiem labiem jautājumiem arī šādu. Ar ko tu labāk lido? Kā ragana uz slotas vai ragana uz šķēpa? Oh. Nu kā? Tu jūti sevī kaut kādu tādu raganīgumu? Protams, tas uz slotas, kā jau viss raganas vislabāk. Neko nesarečīšu. Nē. Labi, jā, es domāju, ka tagad izdomāsim ātri, kurš tad bija tas tavs mīļākais jautājums. Tur nav bez variantiem pirmajam liet. Tāds pirmais, jā? Jā, tur bija atbilde īsā, jā, un jā. kā tur īstenībā bija, es aizmirsu, bet nu bija. Madara aizvien ir teicama atlēta, laikam tā bija. Es pareizi atceros. Perfekt. Paldies tev, ka atnāc. Ne tikai atlēta, ļoti atvērta un uzlādējoša personība joprojām. Paldies, Madara, ka atnāc tiešām. Mēs turpināsim ar amatieru sportu un šķepmetē vēl pēc karjeras beigām. Turpinam mēs amatieru līmenī vai pārsvarā? Ja neturpinu, varbūt es turpināšu. Bet tu esi dzirdējis, pieņemsim, ka ir kaut kādas amatieru sacensības Latvijā. Jā, man māsa piedalās. Ir, jā. Nu, labi, pamatieru sportu turpināsim. Paldies, es ceru, ka noskatīsies arī pamatieru sportu. Tu neskries prom. Jep, tieši tā.